Re, viss ēters ir te! Tuvu divām trešdaļām Latvijas iedzīvotāju, jeb 62% neusticas valsts sistēmas spējai palīdzēt vēža pacientiem. Par to liecina nesen publiskotas aptaujas dati, ko veikusi Starptautisko inovatīvo farmaceitisko firmu asociācija. Aptaujā 35% norāda, ka Latvijā onkoloģisko slimību ārstēšana ir atkarīga tikai no pašu pacientu un tuvinieku uzņēmības. Gandrīz tikpat daudz norāda arī uz birokrātijas sarežģījumiem. Un uz to, kā ar grūtībām nākas saskarties gan vēža pacientiem, gan jomas speciālistiem, norāda arī paši mediķi. Un šorīt sarunā ar onkologu ķīmijterapeitu asociācijas vadītāju Aiju Geriņu Bērziņu skaidrosim, kā veicināt pacientu iespēju saņemt laicīgu un efektīvu ārstēšanas terapiju. Labrīt! Labrīt! Šķiet, ka aptauja parāda tādu kopējo temperatūru, bet tas bija šobrīd tikai aizmetnis mūsu sarunai. Kāds novērtējums ir jums, jomas profesionālai, par to, ar ko tad vēža ārstēšanā mēs joprojām cīnāmies kā ar veidzirnavām? Droši vien tās ir divas lietas, joprojām tās pašas vecās, tā ir šī nesavlaicīgā diagnostika un nepieejamā ārstēšana, efektīga ārstēšana, kādu mēs varētu mūsdienās saviem pacientiem nodrošināt. Ja mēs runājam pa punktiem, tātad par nesavlaicīgo diagnostiku, kā jūs teiktu, tur tas akmens ir tikai pacientu dārziņā, ka viņi paši pie sūdzībām nedodas pie speciālista, nedodas pie ārsta, vai tur kaut kā arī tā atbildība tomēr sadalās? Tas, protams, kā jūs minējāt, tieši šis faktors, ka pacienti nesavlaicīgi griežas pie ārsta, bet tā ir tikai viena daļa. Otra daļa ir, protams, šī ģimenes ārsta pieejamība, ko ir izjauts, diemžēl, šī Covid situācija. Un arī tomēr ir jāgaida pie šiem diagnostiskajām manipulācijām. It kā zaļais koridors mums strādā, bet tas ir, piemēram, tikai vienai manipulācijai. Mēs varam 2 nedēļu laikā dabūt šo diagnostisko manipulāciju, bet pārējais, bieži vien biopsijas gaidīšana, citi rengani izmeklējumi, tas aizņem līdz pat mēnešiem 2-3, kamēr viņš nokļūst tālāk pie speciālista tiek, ja, tātad šis laiks ir pietiekoši ilgs pacientam, kad tika uzsākt šī ārstēšana. Vai kaut ko iespējams pilnveidot arī no tā tīri praktiski skatoties koordinācijā starp dažādiem speciālistiem, kas novērtē un nonāk līdz šai diagnozē, līdz terapijai konkrētai, jo, kā jūs minējāt, viena atsevišķa manipulācija jau vēl nekas nav, nebeidzis ar to. Ir viena fāze, cita fāze, to visu veidot kā kompleksu, konkrēti izvērtējot noteiktu pacienta diagnozi, veselības stāvokli. Jā, mēs strādājam pie šiem pacientu ceļiem, šīs, kā jūs teicāt, koordinēšanas stratēģijas pacienta. Bet, redziet, tas ir tāds kompleks darbs, viena lieta šo ceļu izstrādāt, bet šīs koordinēšana tad droši vien iet cauri veselības ministriju, un kas šo koordinēšanu tālāk arī nodrošina gan no resursu jautājumā, gan arī finansu jautājumā. Tur ar finansu jautājumu pašlaik ir kaut kādi jūtami uzlabojumi, vai tas ir arī mūžīgais stāsts par naudas trūkumu? Jā, kā jūs zināt, tātad šis strateģiskais plāns ir tapis, un beidzot došiem pēc 7 mēnešu perioda, viņš ir, es saprotu, jūlijā, 5. jūlijā pieņemts ministru kabinetā. Tā kā plāns mums ir, pa kādu ceļu mums vajadzētu virzīties, lai mēs tātad šo onkoloģiskā pakalpojumu nodrošinātu pēc iespējas kvalitatīvāk par finansējumu. Finansējums, jā, ir iedots, ja mēs runājam par ārstēšanu, viņš ir iedots noteikti vairāk, nekā viņš ir bijis līdz šim, bet ja mēs skatāmies tīri par inovatīvu ārstēšanu, man kā ķīmijterapeitam, kas ir aktuāli, tad dotā brīdī mēs inovatīvu terapiju valsts var nodrošināt tikai 20% pacientu ar šogad piešķirto budžetu. Ja, tātad vēl 80%, tātad šis finansējums ir jāmeklē pašiem. Kas notiek ar šiem 80%, ja nesameklē? Finansējuma atbildīgā nav. Paši cilvēki atbildīgi, kā pieminējām iesākumā. Pats par sevi ir rūpējies, pats sev laimi. Jā, diemžēl, tā reizēm ir. Un, ka šeit notiek, tātad tas ir papildus sloks ir ārstam, jo ārstam ir jāžonglierēs starp šiem birokrātiskajiem gaitiņiem medikamentu kompensācijās, starp pacientu vajadzībām, starp vadlīnijām. Mēs rakstam entos lūguma rakstus, tiešām lūguma rakstus gan Nacionālā veselības dienestam, gan šīm ziedotā kompānijām ar lūgumu lūgt tātad šiem pacientiem kompensēt nepieciešamo medikamentu. Ir arī pacienti, kas mēģina tātad šo finansējumu gūt, mēģinot kaut kā savus līdzekļus, iekrājumus vai arī esošās vērtības pārdot un lūgt arī radinieku šo pienesumu. Bet, skaidri ir milzīgi tur. Protams, terapija dārga.
Tur nav īsti neko. Bet šo aspektu principā varētu izlabot tikai finansējuma palielinājums. Es saprotu, tā praktiskā situācija ir tāda, atnāk pacients, un jūs pat redzat, kā speciālists, kādā veidā viņam varētu maksimāli efektīvi palīdzēt, bet vienkārši nav naudas. Un līdz ar to jums vai viņam jāsaka, ka piedodiet, mums nav naudas, vai arī jūs tā varbūt maigāk mēģināt vienkārši norādīt, tad jums būs ejam šis un šis ceļš. Es domāju, jā, protams, tas ir šis te finansējuma trūkums, bet redziet, es tā visa vēl ir nākošā ķēdīte. Ir šī te pakalpojuma pieejamība un arī šis te darbspēks, kas šo ārstēšanu nodrošina, jo šī ārstēšana nav vienkārša un tomēr šeit vajadzīgi speciāli apmācīti personāls, arī šie pacienti nav vienkārši. Tā kā nu, šeit ir tāds komplekss šis darbs, jo mums trūksta gan ķīmijterapeiti, mums trūks gan māsu, vidēji medicīnas personāla trūkums ir visā valstī, ne tikai onkoloģijā, arī pārējās nozerēs un tā kā tie ir komplekss jautājumi, kas ir jārisina. Cik liels ir šis trūkums, jūs varat apmēram to sadaļu iezīmēt? Nu, vakanču apjoms, teiksim tā, jomās. Vakanču apjomu man grūti pateikt, bet piemēram, ķīmijterapeiti pašreiz mums ir kā pēc papīriem skaitās, ka mums ir 45 ķīmijterapeiti certificēti valstī, reāli strādā 20. Ja? Ja mēs paskatāmies uz vienu, uz 100 tūkstošu iedzīvotājiem, it kā jābūt ir kaut kur vismaz trīs ķīmijterapeitiem, Latvijā 1,5. Bet es vēlreiz saku, tas ir pat ne asociācija, tas ir Veselības ministrijas strateģijas plānošana. Jo dotā brīdī tā, kad visu šo situāciju grib vairāk vai mazāk uzlikt uz ārstu pleciem, mūsdienās ārstam jābūt gan ekonomistam, gan biznesmenim, gan strateģijas plānotājiem, bet viņam arī kaut kad jāārstē pacients ir.